Mīļās dāmas, es vēršos pie jums, jo lielākoties man klientes ir sievietes, un ļoti daudzas no viņām sevi nepieņem. Nepieņem savu ārieni, savu izskatu, un viņas jau ir tik tālu sevi iegājušas dziļumā iekšā ar savu nepieņemšanu, ka vairs negrib neko. Ir pat daļa, kuri pat vairs negrib mazgāties, negrib māju tīrīt, piespiež sev to darīt, piespiež sev sapucēties. Ārā no mājas vairs negrib iet, sabiedrībā negrib. Un ir tā pārklāts ar to visu, es negribu. Un tur vēl pieslēdzās ēšana klāt, kur gribās saēsties ne to, ko patiesībā grib, un tad ir pārmetumi, tad ir vainas apziņa, tad vēl vairāk gribas sevi skatīties, un tā tālāk, un tā tālāk. Patiesībā tās sievietes ir ļoti skaistas, viņas ir ļoti brīnišķīgas, viņas ir īpašas, bet ir bloki, ir uzstādījumi, kuri neļaus sevi pieņemt, un viņas cieš no tā. Un mokās, un ir grūti, un svari aug, un dzīve nav ne tajā ritējumā. Mīļās dāmas, tās, kuras tiešām gribat saprast, kas jums traucē sevi pieņemt, un sākt dzīvot harmonijā ar sevi, un iedot sev jaunas rūpes, jaunu mīlestību, jaunu uzmanību priekš sevis. Nākat uz bezmaksas konsultāciju. Apskatīsimies, izspriedīsim, izrunāsim visu, izanalizēsim, lai jūs saliktu, kā es saku, saliksiet to puzlīti kopā, un jūs saredzēsiet patieso ainu. Kas jūsos patiesībā ir, cik jūs esat brīnišķīga, kas traucē jums to sevī saskatīt un iedot, un kā no tā tikt vaļā, no tā, kas traucē. Un dzīvot ar to piepildīto, jo tad, kad mums šeit ir mīlestība, priekš sevis, mēs varam dot pasaulē. Pasaulē mēs esam patiesībā ļoti vajadzīgas, ļoti. Tās harmoniskās, labās, mīlošās mammas, sievas, māsas, meitas. Mēs esam vajadzīgi šai pasaulē, kaut vai saviem tuvākajiem, nerunāsim jau vēl par tālāk. Un cik brīnišķīga ir sajūta, kad ir šeit šī harmonija. Ja? Tā nav pozitīvā domāšana, tā nav tur meditācija, tas ir kaut kas pilnīgi cits, tā nav ārējais, tas, jā, par sevi jārūpējās, jā, par ķermeni viennozīmīgi jārūpējās. Bet tā sajūta, tā mīlestība, tā pieņemšana sevis, viņa ir šeit. Nu, lūk, dāmas, gribēju es par to padalīties ar jums. Varbūt kādai tas ir vajadzīgs.